VEF kultūras pilī pirms koncerta valda liela rosība. Tiek sakārtotas jostas, vestas, blūzes, svārki, vainagi un saktas. Mirdz acis un sārtojas lūpas. Tā kā šīs ir arī tautas deju ansambļa Gatve īstās mājas, ielūkojamies aiz durvīm, uz kurām rakstīts Gatve meitenes. Viņas vislabāk zinās atbildi, kādām tad jābūt tautas deju ansambļa Gatve dejotājām. Gatves daļavām jābūt atraktīvām, skaistām, smaidīgām, vienmēr gatavs palīdzēt citām meitenēm sapīt matus, uzkrāsot lūpas. Galvenais draudzīgām. Žiferīgām, atraktīvām, smaidošām. Koncerts Rīga Dimd, Rīga Dej tiek atklāts ar svinīgo Gatves deju, kas ir kolektīva vizītkarte. Gatves deju, ar ko tiks atklāts koncerts, vienmēr dejo Nīcas tautas tērpā, kas ir viens no graznākajiem latviešu tērpiem, kas piedod to svinīgo noskaņu. Tā ir tāda mūsu firmas zīme, tomēr Gatves vārds kolektīvām tika dots šīs dejas. Tā kā iespaidā, ja? Un līdz ar to Gatves deja ir mums tā kā tāda svēta polonēze. Koncerts Rīga Dimd, Rīga Dej ir trīs Gatves paaudžu veltījums Rīgai, izdejojot gan dziesmu un deju svētku repertuāru dejas, gan dejotā iemīļotākās, gan arī īpaši Gatvē radītas jaunas horeogrāfijas. Diezgan liels daudzums deju uz deju svētkiem šogad ir par Rīgu. Un tad mēs bijām gatavi tomēr to Rīgu kuplināt un Rīgu daudzināt. Caur kultūra kapitālu fondu mēs gribējām tikt pie jaunradēm. Un tāpēc mums tā Rīgas tēma, man pašai Rīga ir tu, tāpēc, ka es esmu Rīga. Paturpiniet lūdzu teikumu, Gatve priekš manis ir kā? Kā kas? Mājas, man liekas, pat jāsaka. Jā, es teiktu otrā ģimene. Nu jau tiešām tā ir, jā. Mums jau ir gadiem, man ir 7. Gads. Tev, laikam, astotā sezona, jā. Mums ir daudz raksturdējas, kur ir emocijas, kur ir saspēle ar partneri, kur ir specifiski akcenti, tur roka, roka, skatiens. Un tāpat laikā mums ļoti patīk arī zelta fonda dejas, kas varbūt lēnas, iznesīgas. Jau kā dzīvesveids, jo man jau mēs pati, kad dejoja, tad es ar savu vīri iepazinos, tā mums izveidojas ģimene, mūsu bērni dejoja, draugi, nu visi dzīve. Nākamais tautas deju ansambļa Gatve koncerts izkrāso pavasari gaidāms 22. Aprīlī Rīgas Stradiņu universitātes aulā. Anete Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.